Šī ir izstāde, kuras autora ir laikmatīgā teātra režisora. Elīnas Cērpas multimediālā izstāde Jūtīgā virsma ir veltīta fotografēšanai kā sevis izzināšanai un apsēstībai, atkārtoti meklējot noteiktus motīvus. Tas man absolūti abūra, ka daudzas viņas teātra izrādes ir valstīts fotografijā, ka viņa kā teātra režisore patiesībā iedvesmas meļās tik vizuālā mēdijā. Uzaicinot Elīnu, man tiešām bija tā vēlme kaut kā paplašināt galerijas ierasto darbību loku un pastīties uz fotogrāfiju nevis kā uz tādu atsevišķu mākslas veidu, bet vairāk procesu un varbūt meklēt tās atbildes, kas tad ir tas dziņulis, kāpēc cilvēki bildē. Elīnas Cērpas vizuālās mākslas projekta pamatā ir dokumentālā teātra izrāde un fotoinstalācija. Tolaik viņa dzīvoja Nīderlandē. Tur man bija laiks un iespēja meklēt un domāt par to, ko šis vārds sevī es tā kā ietver. Izskrināju mazu kārtiņu pilsētā, kur es dzīvoju, ar uzaicinājumu ietu fotogrāfē atkārtot vienu un to pašu tematiku. Ilgākā laika posmā atsaucies, kas man pārsteidza, bija tādi, kas ne tikai fokusējās uz savu seju, bet arī uz pilnīgi citiem objektiem. Piemēram, es iepazinos ar vienu cilvēku, kurš katru reizi, ka viņš gaida, viņš nofotogrāfē savus kājus. Arī galerija ISSP aicināja atsaukties cilvēkus, kuriem piemīt savdabīga apsēstība, atkārtot kaut ko fotografēt. Un tā kopīgā telpā satiekas Gundegas Melbergas, Gustava Graša, Valdes Bitenieces, Irēnas Andrējevas un pašas Elīnas Cērpas un viena anonīma dalībnieka pieredzes saprast sevi caur fotogrāfiju, tekstu un video. Tā ir diezgan daudz teksti un savā ziņā katrs tās dalībnieks ir ielaidis skatītāju ļoti, ļoti intīmā telpā. Mēs bijām priecīgi iekļaut Gundegas Melbergas darbus izstādē, jo viņas apsēstība ir bildēt atspulgus. Irēna ir ļoti īpašas attiecības ar sāpēm, piemēram, augstumpumpām. Galerijas telpa iekārtot kā skatuve. Vidū galds, tikai izrādē nepiedalās aktieri. Šeit ir izmantot fotogrāfiju kā sevis izzināšanas process, kā apkārtējās pasaules izzināšanas, varbūt arī vienkārši jūtīguma apzināšanās. Tie ir tādi divi svarīgi scenogrāfijas elementi pēc būtības. Tas ir galds. Galds gan kā skatuve, gan kā vieta, kur cilvēki sanāk, un gaisma, kas veidojas no atstarojumiem. Izstādījies SP galerijā ilgs līdz 4. maijam. Aneta Lesīte, Dzintars Sprīņas, Latvijas televīzija.